we gon' burn it down. Burn it down. We gon' burn it down. Burn it down. Un aiziet, čau, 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 šeit nemēcīt kā Jumbo Jānis Streikers, tieši tā. Esmu atbraucis uz Babiju Cezaru kopā ar Juri. Pamukšķerēsim, te nav bijuši vlogi, tā kā jā, droši piesakujam šim kanālam. Un jau pašā sākumā palūkšu visiem nospēst laiku, vai mēs varam dabūt 50 laiku šim kanālam, kur Juris ir. Čau! Nu tā, tagad mēs brauksim, makšķerēsim ar dronu, ieldošu, nu, karāči vienkārši izbaudam streamiem, es patīk copēt. Ne streamu, es pietiek streamot, jāsāk copēt un jāsāk video taisīt. Tā kā, kaut kā tā. Yeah, big mama! Gan jau kādam radās jautājums, vai man ir makšķerēšanas licence, tāpēc jā, man ir makšķerēšanas licence, vispār kā jūs varat iedomāties. Es viņu šodien nopirku, ja būsim atklāti, jo nu, tā var pārbaudīt, you know. Un es šodien arī veikulā nopirku tā kā Strike Pro vizulīti. Es teicu, ka es dodos uz Babiju Cezaru. Un vizulis maksā 14 eiro un 60 centi. Un sievieti izalījās šādu krāsu, tā kā ierakstat komentārā, vai jums liekas, vai es kaut ko noķeršu šīs krāsas vizuļu. Pēdējo reizi ar motoriņu es braucu pirms kādiem 3-4 gadiem, tā kā mums elektromotors, jo Babiju Cezarā nevar izmantot benzīna motoru. Un ja kādam interesē, tad cena ir 12 eiro par šo laivu. Nē, jā, 10 eiro, sorry, 10 eiro par šo laivu un 12 eiro par motoru. Nu, mums iepriekš mēģināja iedot tā kā citu laivu, bet paldies tam čalim. Tas čalis, es nezinu, vecī, kā tev sauc, bet ja gadījumā skatīju šo video, tā kā paldies tev! Pēc bom kā bija dzīvko. Gatsi cūda. Varējām cūda. Let's get your mic on. Let's get a video. Let's go, baby. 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 Kā es tas ar? Nē, nu smelt kaut kas. Uz jaunā vizuļa ir. Nu, strādā vizuls. Jā, vajag, vot, parādīšu kadru tajai sievietei. Nesamānījās tanti. Super, paldies. Paldies sievieti, kas man notirgoja no rīta pa 14 un 60 centiem vizuli. Ir atmaksājies. Tavs asars maksā 14 eiro. 14 eiro, 60 centi, jā. Kad, ja tu viņu ēst, tad... Ja es viņu ēst. Tā būs baigā delikatīs. Tā. Vienkārši es esmu labākais dzīvi atlietošanas. Janka zivu mēs šodien vēl tādu kārtīgu neesam redzējuši, bet vali gan. Vali gan. Paskatīsimies, kas tur pa vali. Reāli izstāst, ka čalam slikti. Ko? Neizskatās? Es redzēju viņam bisa? Jā. Pasāsam kaut kā viņu. Man bai... Jums viss labi? Viņš elpo vispār, var just? Jā, jā, kustās, kustās. Ā, tad viss ok. Čalis vienkārši guļ. Šķiet. Labi, netraucies. Nu, bīse nav slikta, čali. Bīse labi.
skaties, cik burvīgi necopē izvēlas stroķi. Man gribas redzēt to stroķi. Nu, ko tu dari? Jā, laiži. Pīzām prā. Bet Hedu bija tā, ka man vērtīgākais loms ir GoPro, jo liela vārda. Nu, man lauki lielvārdā. Jā. Es Jāņos laicu iekšā līdeciņā, un man noslīdēja heads nost, un GoPro nogrib. Veicies 5 stundas ar tādu džērku, un beigās aizķēra, jā, izvilk ārā. Reciklam, tomēr. Un viņš bija tajā waterproofā galvenais, bet plūdes nebija klāt. Nu, es nezināju tādiem plūdiem, un jā. Šodien mēs vienu asarīti noķērām. Asar! Nav nemaz. Jums arī? Vajag zīri. Skaties kums, jo, kad ir jābrauc uz mājām. Jā, jā. A kā jums klājās? Niko. Normāli, jā. Šitā, o, redz, guļu visu laiku. Tā guļ, jā. Mēs redzējām, mums likās, ka slikti, bet mēs skatījāmies elpo, tad jau labi. Es domāju, tu paskaties viņš. Viss, izciets, trims. Mēs bīsti ieraudzījām, braucām prom. Man jau apnika, bļet, kertbēļ. Tik daudz, jā? Jā. Nē, to šo neko nedabūju. Nē, vienkārši vāks. A bija laba diena, jā, šodien? Neko nekerās, jo kādu no rīta nekā. Nu, vot, jā, kaut kā mums arī tās juška, ka šodien nav īstā. Kā topēm? Nulle, viens asarīts. Viens asarīts. Kā jums? Divi lietas, tad ir pačkarēt, 3 par 4, pakabinājās. O, vāj. O, vāj. Bet vāk? Pašvaka tukša diena. Tur onkuļa vecie teica, nekā viņiem arī nebija. Bija tie, kas brauc ārā, mēs pakarā iebrauc. Jā. Tie, kas brauc, tie galīgi kazās. Vo. Pašvak. Un citu liepšu. Jāčakarējās. Parāvi kloķi un aiziet. Jā, kaut kā tā. Jā? A, ko? Tikai rītā būsi, tā kā. Šodien copi nebija. Ko darīt? Paldies, ka skatījāties. Līdz nākamajai reizei.